Prieka sveicieni! Vai esi izglābts un esi sasniedzis mūžīgo dzīvību? Jā. Tev ir jābūt izglābtam, un tu esi pareizā persona, lai dzirdētu šo ziņu. Tiešām, cilvēka dzīves beigās ir tikai divas vietas – mūžīgā nosodījumā ellēs vai mūžīgā dzīvē un izglābšanā ar Dievu debesīs. Kur nonāksi, ir atkarīgs no tava paša lēmuma. Ja izvēlies tikt izglābts un būt mūžīgā dzīvē ar Dievu, ir tikai viens ceļš – ticēt kungam Jēzum un pieņemt viņu par savu kungu un glābēju. Ja šodien izlem tā ticēt kungam Jēzum, tad izglābšana ir tavējā. Lūdzu, izteici šīs vārdus ar sirds patiesumu. Kungs Jēzus, šodien ticu un pieņemu tevi par savu kungu un glābēju. Ticu, ka tava nāve uz krusta ir atpirkusi visas manus grēkus. Ienāc manā sirdī un vadī manu dzīvi tavā taisnīgajā ceļā. Āmen. Ja saki to ar patiesumu un sirds nopietnību, tad šodien esi saņēmis mūžīgās dzīves izglābšanu, un debesu Tēvs tev priecājas sagaidīt, kas nozīmē, ka tavs vārds jau ir ierakstīts dzīves grāmatā debesu valstībā.